Tas kungs ar jums. Lasījums no mūsu kunga Jēzus Kristus evaņģēlija, ko uzrakstījis Marks 3. Nodaļā. Tad Jēzus devās uz mājām un sanāca atkal ļaužu pūlis tā, ka viņi nevarēja pat maizi paēst. Un kad savējie to dzirdēja, tie iznāca viņu apvaldīt, jo tie runāja, viņam nav prāta. Un rakstu mācītāji, kas bija atnākuši no Jeruzalemes, runāja, viņā ir Belcebuls, un viņš izdzen dēmonus ar dēmonu valdnieku palīdzību. Tos pieaicinājis, viņš runāja uz tiem līdzībās. Kā var sātans izdzīt sātanu? Ja kāda valstība sašķeļas sevī, tad tāda valstība nevar pastāvēt. Un ja kāds nams sašķeļas sevī, tad tāds nams nevar pastāvēt. Ja sātans saceļas pret sevi un sašķeļas, tad tas nevar pastāvēt, bet iet bojā. Bet neviens nevar ielausties stipra vīra namā vai izvalpīt tā mantu, pirms stiprais netiks sasiets. Tikai tad tā namu varēs izvalpīt. Patiesi es jums saku, viss cilvēku dēliem tiks piedots gan grēki, gan zaimi, vai cik tie būtu zaimojuši, bet kas pret svēto garu zaimos, tas ne mūžam nesaņems piedošanu, bet būs vainīgs mūžīgā grēkā, jo viņa sacīja, viņam ir nešķīsts gars. Tad viņa māte un viņa brāļi nāca un ārpusē nostājušies sūtīja pie viņu, lai viņu pasauc. Ap viņu sēdēja ļaužu pūls. Un tie viņam sacīja, redzi, tava māte un tavi brāļi un tavas māsas ārpusē tevi meklē. Un viņš tiem atbildēja, kas ir mana māte un mani brāļi? Uzlūkojis ap sevi sēdošos, viņš sacīja, redzi, mana māte un mani brāļi. Kas dara Dieva gribu, tas ir mans brālis un māsa un māte. Tā kunga evaņģēlijs. Tebes, Tēvs, mēs Tev pateicamies par Tavu vārdu un lūdzam svētī mūsu Tavu vārdu patiesībā, jo Tavs vārds bija ir un notiek kā mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Ik viens vitāls impulss, ik viena virzība pretī nākotnei, ik viens radošs spēks, ik viens mīlestības uzliesmojums, ik viena tiekšanās pretī skaistumam, ik viens izrāviens pretī patiesībai, ik viens sajūsmas mirklis vienkāršas labestības priekšā, ik viens dzīves dziņas uzplūds, ik viena iecera cilvēces un zemes veseluma un svētuma labā iekļaujas trīsvienīgā Dieva mūžam plūstošajā dzīvē. Šādam skatījumam, kuru atrodam Ričarda Rora grāmatā Dievišķā deja, un kuru bieži izmantoja, lai iesveic mācībā tuvāk izteikt to, kā un kur un kādā veidā mēs varam piedzīvot, pamanīt, identificēt sevi un sev apkārt Dievu klātbūtnes enerģiju un tās plūsmu, šim skatījumam noteikti nepiekristu šodienas evaņģēlijas stāstā minētie mācītāji un šķiet arī Jēzus ģimene. Viņi raugās uz Jēzu un nesaprot. Un kā jau tas bieži notiek, nāk kvajā ar sasteigtiem un pārsteidzīgiem secinājumiem, tā vietā, lai censtos ieskatīties dziļāk un ilgāk, saprastu, bet vislabāk nepaliekot vērotājiem no malas un skatoties uz Jēzu kā uz dīvainu objektu, bet iesaistītos, kļūt par līdzdalībniekiem, un piedzīvotu paši kaut ko no tās enerģijas, kas plūst Jēzu un no Jēzus. Tā vietā mācītāji izvēlas izteikt spriedumus, pie tam visnotaļ iznīcinošus. Jā, tas ir zīmīgi, ka viss, ko Jēzus līdz šim ir darījis, un šis stāsts atrodas Marka evaņģēlī sākumā, kur ir aprakstīts, ka Jēzus ir izdzinis dēmonus, iztaisnojis saliektus cilvēkus un licis daudzu izkautušajiem un bez dzīvības spēka esošajiem locekļiem sakustēties. To visu gan mācītāji, gan pat Jēzus ģimenes locekļi uztver kā apdraudējumu. Iznīcinoši spriedumi un vērtējumi ir,
Bieži viens no tiem aizsarga mehānismiem, kā cilvēks cenšas sev aizsargāt. Gan no jaunām un vēl nesaprotamām lietām, gan arī no tā, par ko viņš patiešām intuitīvi jūt, ka tas var izkustināt viņa pozīciju, viņa stāvokli, viņa ērto vietu. Tas arī ļoti raksturo mūsu dabisko un reizē arī ļoti pagānisko un nekristīgo pieeju. Tā vietā, lai saņemtu drosmi iesaistīties un iekļauties, tā teikt, dejā, kuru kopā ar šiem saliektajiem un izkautušajiem un dēmonu apsēstajiem dejo Jēzus, mēs paliekam vērotājos un vērtētājos, un kā tādi lieli garīgās horeogrāfijas ekspertu žūrijas locekļi spriežam tiesu, izsakam viedokļus, konstruējam konceptus. Šie mācītāji realitāti uztver kā daudzu un dažādu objektu grupas, par kuriem un par kurām viņiem tagad ir jāsniedz savus vērtējumus. Savs spriedums. Viņi tur tā sēž un skatās uz tiem objektiem un izsaka savus spriedumus. Tā vietā vai laistos dejā, vai mēģinātu piedzīvot kaut ko no tā, kas tur viņa priekšā notiek. Smieklīgā kārtā šo viņu pašu pasludināto kompetenci precīzi attēlo viņu lomas tulkojums latviešu valodā – mācītāji. Tāda viņa arī paliek un cenšas no šīs mācītāju un pamācītāju lomas neizkrist. Tomēr interesanti būtu noskaidrot, par ko gan mācītāji ir tik satraukti. Vai tiešām kādam būtu iebildumi pret to, ka kāds slimais ir kļuvis vesels, paralizētais, kustīgs, kāds kuru kratījis drudzis, mierīgs, kāds izsaukušais paēdis un kāds muitnieks godīgs. Taču viss nav tik vienkārši. Lai saprast rakstu mācītāju bailes un satraukumu, mums ir jāmēģina saprast, ko tad jaunā derība saprot ar dēmoniem, nešķīstiem gariem, ko tad nozīmē paralizēts, saliekts, izkalts cilvēks. Mums nav viegli uztvert šīs runas par dēmoniem, sātanu, Belcebulu, eņģeļiem. Kaut arī mēs tiražējam šos tēlus un pat rakstam par tiem grāmatas, patiesībā tie mūsu apziņā ir turpat, kur ir rūķi un elfi un meža gari un valmes un tamlīdzīgi. Kā raksta teologs Walters Vinks, Dienvidamerikas atbrīvošanās teoloģija ir mēģinājusi šos tēvus definēt no jauna. Nevis kā ķermeniskas būtnes, kas kaut kur vidinās gaisā, bet gan kā sistēmas, struktūras un institūcijas. Jo tās ir kaut kas vairāk kā tikai matērijas veids, kaut kas vairāk kā tikai cilvēki, ēkas, likumi, kabineti, amatu apraksti. Arī Bībele vēstulē efeziešiem saka, ka tās ir kas vairāk, kur Pāvils raksta, mūsu cīņa nav pret miesu un asinīm, bet pret varām un spēkiem. Dēmons ir kaut kas vienlaikus redzams un neredzams, vienlaikus garīgs un arī sistēmisks. Kad jaunās derības autori runā par varām un spēkiem, dēmoniem un eņģeļiem, runa ir par sava laika politisko, ekonomisko un garīgo institūciju neredzamo kodolu. Kāda institūcija, sistēma, struktūra kļūs dēmoniska, kad atkrīt no savu dievišķu aicinājumu, to nodod. Kad kāda sistēma izkrīt no šīs dievišķās plūsmas, no šīs dējas, par ko vēstīja manis citētais teikums prediķa sākumā no Richarda Rohra grāmatas, kad šī sistēma vai struktūra neiet trīsvienīgā dieva plūsmē līdz, nekalpo zemei, cilvēkam, veselumam un vairs nemīl, ka tā vairs nekalpo, ka tā vairs nav tā plūsma, kas dod un ņem, kā plūdums, kas atrodas starp cilvēkiem, bet sāk valdīt pār citiem kā objektiem. Šī sistēma kļūs dēmoniska. Sātans ir apzīmējums šādas sistēmas garam. Tas arī ir, atšķirībā no Dieva gara, pasaules gars. Tas ir gars, kam pietiek pašam ar sevi, kam nevien citi nevajag. Tā ir sistēma, kura skatās tikai uz sevi, tīksminās par sevi, redz tikai sevi un uzskata, ka tai pienāks viss.
Tā ir sistēma, kur nevēlas sadarboties ar citiem, iesaistīties attiecībās ar citiem, kur atsakās būt ievainojama no citiem, līdz ar to atsakoties arī bagātinoties no citiem, ietekmēties no citiem, būt mīlētai no citiem. Tā ir sistēma, kas dzīvo savu pašu dzīvi un peld pa pasaules strauju. Un šādām sistēmām, politiskām, ekonomiskām, garīgām, ir caurausta mūsu kultūra. Tieši šīs parādības simptomas dziedin Jēzus, kad viņš izdzen dēmonus, nešķīsus garus, dziedin paralizētos un slimos, saliektos un savilktos. Tieši te slēpjas tas iekšējais konflikts, kas Bībelē nosaukts par konfliktu starp pasauli un garu, jo gan tā laika, gan mūsu kultūras pamatā ir kustība pretī pašpietiekamībai, pretī savas grupas ietekmes vairošanai, pretī kļūšanai par personām numur viens vai vismaz numur divi. Kad jaunā derība lieto vārdu pasauli, tad vislabākais šī vārda sinonīms ir sistēma. Tas veids, kā mēs redzam un konstruējam realitāti, kas ir pretēji Dievam, trīsvienības atvērtās dejas noslēpumam. Taču katra sistēma var būt atvērta pārmaiņām, dziedināšanai, pestīšanai, spējai mīlēt un saņemt mīlestību, eksistēt nevis izdzīvošanas un pašaizsargāšanās līmenī, bet ievainojamībā un atvērtībā. Un Jēzus ir tas, kurš tiecas iespiesties katrā šādā pasaulīgā sistēmā, kas pārņem tikai pat ar sevi. Un viņš izraisa tās mūros plaisas. Atcerēsimies, ka Jēzus sevi salīdzina ar koku. Viņš saka, es esmu viena koks. Un tā arī ir kā tāds koks, kurš aug līdzās mūrim un pamazām vēnām ievīs savus zarus un saknes tā katrā tā plaisā, lai cauri šim mūrim, cauri tām plaisām tajā sistēmā sāktu vējot iekšā atvērtība, mīlestība, kalpošana, šī trīsvienīgā Dieva plūsma. Jēzus evaņģēlijos identificē šīs cilvēcību pazaudējušās sistēmas, tās atmasko un ved tās atpakaļ pie Dieva nodoma. Un kādreiz tas var notikt tikai caur to, ka lai sistēma atjaunotos un tiktu dziedināta, tā ir jāsabrūk tā, ka akmens uz akmens nepaliek, kā viņš pats teica. Jēzus atmasko šīs sistēmas un ar to sniedz mums iespēju iegūt prasmi, redzēt un rīkoties līdzīgi. Jo neko no tā, ko Jēzus dara, viņš nepatur kā savu privilēģiju, nu, ka tikai viņš to dara. Visu, ko viņš spēja citādāk kā mēs, Jēzus kā tāds izšķērdīgs sējējs sēj savos mācekļos un sekotājos. Evaņģēlijā aprakstītie Jēzus darbi grib kļūt arī mūsu visu darbi. Viss, ko viņš dara, saka, grib turpināties mūsos. Taču vai tas notiktu? Mums ir jāpamostas. Mūsos ir jāpamostas Jēzus jūtīgumam attiecībā uz cilvēcības un mīlestības trūkumu. Mums ir jāspēj identificēt un aptvert to, kas ir no mīlestības un to, kurā mīlestība trūkst. Un tas tik spilgt atklājas viņa sarunā ar rakstmācītājiem. Šie mācītāji vēl nespēja ieraudzīt šo mīlestības trūkumu ne sevī, ne savā apkārtnē. Viņi vēl nespēja apzināties sevi kā vienas necilvēcīgas un destruktīvas Dievam nekalpojošas sistēmas daļu. Nedz arī spēja ieraudzīt šo destruktīvo garu, šo sistēmas kļūdu apkārtējā pasaulē. Nedz tempļa, reliģiskā struktūrā, nedz impērijas, politiskā struktūrā, nedz sabiedrības sociālā struktūrā. Taču katrs cilvēks, arī šie rakstmācītāji, ir radīts pēc Dieva tēva un līdzības. Katrs cilvēks nes sevī mīlestības kodolu. Katrs cilvēks nes sevī kā potenciālu Jēzus garu. Un tāpēc katrs cilvēks vienmēr intuitīvi jūt, visbiežāk neapzināti, kur kaut kas nav kārtībā. Taču bieži vien šāds cilvēks, kurš intuitīvi to jūt, viņš vēl neredz
kur tieši nav kārtībā. Un tas, ko cilvēks dara ar to, kas nav nonācis viņa apziņā, ar to, ko viņš vairs vai vēl nespēja sevi uzņemt un uz sevi attiecināt, ir, ka viņš to projicē. Nemīlestību, necilvēcību, intuitīvu gaisā juzdams, cilvēks to projicē kaut kur ārpus savas realitātes, un tā rodas tā izjūta, ka kaut kur mājo kādi velni un dēmoni, kaut kur gaisā. Un tā kā katra sistēma, kas ir zaudējusi savu fokusu uz mīlestību un cilvēcību kā savu galveno dzinējspēku, cenšas izdzīvot par katru cenu, un izdzīvot viņa cenšas tāpēc, ka viņa ir atrauta no sava dabiskā izdzīvošana savota Dievu, tad, protams, šī sistēma katru plaisu uz sevī, katru eventuālu izmaiņu, katru reformu un revolūciju ieprojicē kā ļaunumu visbiežāk cilvēkos, kuros redz šādu pārmaiņu iespējamību. Tieši to arī nozīmē pārmetums Jēzum, ka viņš izdzen dēmonus ar dēmonu valdnieku palīdzību. Dēmonisko savas sistēmas garu, ko intuitīvi šie mācītāji jūt, jo viņi ir Dieva tēvi un līdzības, viņu centrs ir Dieva mīlestība, viņi ieprojicē Jēzu. Un tā vietā, lai sāktu šo garu apzināties sevī un kaut ko ar to darīt, viņi sāk cīnīties ar Jēzu. Un, protams, viņiem tam ir objektīvs izskaidrojums un arī kaislīgs pamats, jo tiešām Jēzus ir nevis kāds pārvaicīgu aforismu kvadzinātājs vai saukanu mīlestības pantiņu skandētājs, kurš nevienu neapdraud, bet cilvēks, kurš aizsvilina sava laika visu sistēmu izkautušos pamatus. Tā, ka satraukumam patiešām ir iemesls. Jēzus ķeras klāt vissvētākajām sistēmām bez kautrēšanās un atskatīšanās. Viņam Dievs, Tēvs, ir nevis kāda augstāka būtne, kas izlēma vienus mīlēt un citus sodīt, bet gan pilnīga mīlestība, kas atklājas visā, kas ir, pašas realitātes veidovā. Mīlestība Jēzum ir visa esošā jēga, tā ir vienmēr klātesoša. Viņš to piedzīvo ne tikai kā intuitīvu centru sevī, kur šad un tad pie par sevi atgādina, bet tas, kas viņā ir centrs, kas katrā cilvēkā ir šis centrs, tas ir viss viņš. Un tāpēc Jēzum Dievs ir ļoti drošs un stabils pamats. Dievs, kurš mīl, pretstatā bieži vien tam Dieva tēvam, ko mēs nerad nesam sevī, tam Dievam, kurš reizēm mīl un reizēm nemīl. Un, protams, ja mēs nostājamies uz tā pamata, uz kur nevien citu pamatu nevar likt, uz Dievu, kurš ir mīlestības pilnība. Šis skats, protams, izaicina visas mūsu pastāvošās attieksmes un sadalījums iepretī citiem. Jo tās pasaules sistēmas vietā, tās cilvēku šķirošanas un tiesāšanas un vērtēšanas vietā, tad nāk daudz plašākā Dieva žēlastības sistēma. Pasaules sistēmas vietā, kura cenšas Dievu pievākt sev un bieži izmantot pret nepareizajiem cilvēkiem, Jēzus liek radikālu žēlastības kustību. Tāpēc viņš nebija kāds sīkais reformātors, bet gan pravietis, kurš tiecās pēc līdzvērtības visu cilvēku starpā, kurš noraidīja vienu cilvēku uzkundzēšanos par citiem, balstoties uz varu, bagātību vai statusu. Viņš aicināja savus sekotājus dzīvot nevis kundziskuma, bet kalpošanas attiecībās ar citiem, un ja arī viņš ar kaut ko jāja, tad reizeli, nevis zirgu, kas bija tā laika varas simbols. Jēzus, piemēram, noraidīja sava laika sistēmas uzskatu, ka Dievam nav nekāds daļas gar samariešiem, ka viņš rūpējas tikai par reliģisku un morālu pareiziem cilvēkiem. Jēzus pievērsās tiem, par kur eksistence neviens pat negribēja dzirdēt, tiem, kur tik aizmirst un izsvītrot no jūdu tautas. Viņš vienlaiks apliecināja Dieva īpašās attiecības ar Izraelu, bet atklāja Dieva žēlstību un atvērtību pret visiem cilvēkiem, un ka visi var piedalīties dejā, kurā vaižas Dievs ar visiem cilvēkiem, kas visi var piedalīties, kas vien grib tam pievienoties. Jēzus visu apgriež kājām gaisā.
un apdraud ideju, ka mēs esam labāki nekā tie tur citi. Jo Dieva vara nevis varu patur sev, lai valdītu pār citiem, bet Dieva vara tiek izdalīta visiem, kas vien to grib saņemt. Jo tā nenāk no augšas, bet gan drīzāk ir kā tāds aplis. Jā, kā šad un tad, kādu semināru noslēdzot, mēs bieži vien stāvam aplī, un tad mēs svētīšanu piedzīvojam ne tikai kā kādus vārdus un teikumu, bet mēs viņu piedzīvojam ar tādu kā nemanām rokas spiedienu, ko mēs pavaižam pa aplu viens otram. Un tas rokas spiediens iet riņķī aplim, un šī svētība nāk nevis tikai no augšienas, bet viņa nāk, viņa ir kāplis. Dieva vara vienmēr ir kopā ar kādiem, un tas patiešām ir cirvis pie pasaules sistēmas saknēm. Un rakstmācītāji to jūt, ka Jēzus apdraud vislielāko svētumu, to, ka viņi ir kas īpašs, bet citi tādi nav, ka mēs esam te augšā, bet citi ir tur lejā. Taču sātans nevar izdīt sātanu. Ļauno nevar uzvarēt ar ļaunā līdzekļiem. Tas ir Jēzus mācības kodols. Tā ir iedoma, ka kontrolētā veidā pielietojot kundziskumu, draudus, piespiešanu, varētu pasaulē vairoties mīlestību, ka tādā veidā pasauli varētu tikt dziedināt. Tas ir mīts, kurā vēl joprojām dzīvo liela daļa pasaules un arī pat baznīcas. Tā ir iedoma, ka Dievs reizēm ir labs, bet reizēm sodošs. Jo viņš vislabāk zina to, ka cilvēks mainās mīlestības pieredzē, nevis saņemot sodu. Un pat ja arī sods kādreiz izraisa pārmaiņas, tās nekad nav paliekošas. Jo paliekošas un neatgriezenisks pārmaiņas notiek tikai tad, ja mīlestība sastopās ar to mīlestības centru, kas ir katrā cilvēkā, kā Dieva tēvā un līdzībā, pēc kā mēs esam radīti. Jēzus to visu stāsta un dara, konfrontējas un izaicina. Viņš to dara visu tāpēc, ka būdams atvērts mīlestībai, to sniedzot un to saņemot, viņš ir atvērts arī ciešanām un ievainojumiem. Tāpēc viņš tik maz baidās, tāpēc viņš tik daudz riskē. Tas ir mīlestības un ciešana paradoks, patiesībā galvenais lēmums, kas mums ir jāpieņem attiecībā uz savu dzīvi. Vai mēs būsim atvērti ievainojumiem, riskam, ka citi cilvēki var mūs sāpināt, un tad mēs kļūsim atvērti arī mīlestībai, vai arī mēs izvēlēsimies būt noslēgtā, sevi sargājošā, aizsargājošā sistēmā un sistēma, kura cenšas izdzīvot tā, vai tai nesāp, un vai to nekas neievaino, bet diemžēl līdz ar to arī tā nespēja pa īstam mīlēt un mīlestību saņemt. Ciešanas un mīlestība ir savstarpēji saistītas, un mēs nevaram izvēlēties vienu vai otru. Tā ir ilūzija. Vai nu mēs ņemam abas, vai neņemam nevienu. Beigu beigās tomēr tā nav izvēle tādā nozīmē, ka tie būtu tā divi ceļi, nu tad ejiet pa vienu vai pa otru, tāpat nonāksiet galā. Jēzus to saka, izvēloties savrupību, noslēgtību, aizvērtību, mēs no savas dzīves izslēdzam svēto garu. Tā ir tā svētā gara zaimošana, jo tu noraidi to mīlestības plūsmu, kas ir tava esence, tava dziļākā būtība. Tu noraidi sevi. Tas ir tas mūžīgais grēks, ko patiešām nevar piedot, jo ar piedošanu te nepietiek. Jēzus netaisās piedot mācītājiem, jo tas nav iespējams, jo viņi nemaz to neprasa. Viņi sēž savā siltajās vietās un viņiem pat prātā neienāk, ka viss izskatās citādāk, nekā viņi to redz. Viņiem pat prātā neienāk, ka kaut kas nav kārtībā. Jēzus ņem abas – ciešanas un mīlestību. Un tāpēc viņa dzīve kļūst par ievainojamības un mīlestības paraugu. Viņš vismīlošākais kļūst arī par visievainojamāko – cietēju. Un tieši ievainojamība dod iespēju viņam uztvērt citu ciešanas un sāpes, kļūt pret tām jūtīgām un tās dziedināt. Jo beigu beigās tikai ievainotais dziednieks var būt dziednieks. Vispārējie ir šarlatāni. Un pašās beigās, visbeidzot, šodienas evaņģēlijas stāsts
beidzas ar tādu dzīvu piemēru, kā viss var beigties ļoti labi. Beidzas ar piemēru, kā viena sistēma, kurā Jēzus ir visvairāk iebīts no visām, tā cenšas viņu apklusināt un dabūt sevi atpakaļ. Tā ir Jēzus ģimene. Viena no visvarenākajām sistēmām, kurā mēs katrs atrodamies. Un ir ļoti zīmīgi, ka evaņģēlija autors nav centies šo epizodu notušēt. Jo tajā mēs redzam, cik komplicētas, neviennozīmīgas, mulsinošas ir Jēzus attiecības ar savu ģimeni. Jo Jēzum ģimene ir viena no sistēmām. Tā nav nec laba, nec slikta, nec kāda augstāka vērtība, nec zemāka, bet tās jēgas veipjās tajā vai šajā sistēmā plūst Dieva mīlestības pulsumu, vai arī pa to cirkulē pašas sistēmas radītais freons. Un mēs redzam, ka Jēzus ģimenes sistēma ir daudz samazgojuma pilna. Vērīgāk ieskatoties, mēs daudzi pat varam atvieglot nopūsties, jo mums tiešām tik traki, kā viņam nav gājis, vismaz daļai no mums. Jau no pašiem sākumiem nāca šajā pasaulē kā bērns, kura tēvs nav zināms, un vai ko mēs rakstīt savās teoloģijas grāmatās, apkārtējās pasaules nostāja pret Jēzu bija tieši tāda, bērns bez tēva, ģimene, kurā Jāzebs bija tikai tā diskārtne vai notušēta neskaidrības un kaunu, un toreiz tas patiešām bija nopietni. Tā bija tāda nišķa, no kuras neviens nevarēja tikt ārā visu savu dzīvi. Tu biji iezīmēts, tu biji grēcinieks, jo tāpēc, ka es. Dzimis lielvā ģimenes krīzē, kur Marija un Jāzebs nostaigāja pa naža asmeni un gandrīz izšķiras, vēl mazliet un svētā ģimene būtu kvalificējusies kā šķirtā, Marija kā vientuļā māte un tā tālāk. Pašā dzīves sākumā mazais zīdainīts Jēzus piedzīvo beigšanu no vardarbības, kur Hērods grib iznīcināt visus bērnus. Betlēmē šis mazais zīdainīts piedzīvo savu vecāku bailes un šausmas, un nenovērtēsim to par zemu. Viņš piedzīvo to pašu, ko visi citi kara laika bērni. Un tad arī tā Jēzus aizbēgšana no vecākiem, kad viņam ir 12. Mūsdienās tajā visā iejauktos bāriņties, un ja mēs vēl dzīvot mazliet augstāk uz ziemeļiem, nemaz nevar zināt, kāds beigtos. Jēzus patēvs arī drīz vien nozod no skatos. Tad skarbā vārda apmaiņa ar māti kāzās Kānā, un visam pa virs vēl šodien dzirdētā epizode, kur Jēzus māte, brāļi un māsas uzskata, ka Jēzum no prāta un viņi nāk vienkārši savākt. Un beigās, pie krusta, mēs redzam, ka ir kaut kas noticis. Ka ir notikusi kaut kāda milzīga izmaiņa, izlīgums, dziedināšana. Jēzus māte ir viena no tām pāris sievietēm, kas paliek pie Jēzus līdz galam. Jēzus ar viņu runā, svētī. Un tas izlīgums ir tik varens, tik liels, tik ļoti visi samazgojumi ir atraisīti, ka padomājiet, Jēzus ģimene, Jēzus māte kļūst par neaptverami milzīga svētības savotu paudžu paudzēs. Vai tas nav brīnumaini? Vai tā nav zīme, ka šāda dziedināšana un izlīgums var notikt arī mūsu ģimeņu sistēmās? Mūsu dzimtās, tāda svētība, kas dzīvo paudzēm ilgi un dziedina visu sistēmu atkal un atkal. Jēzus ģimene tam ir liels piemērs. Bet varbūt tas notiek tad, kad mēs vairs neskatāmies viens uz otru kā uz objektiem, bet kā uz attiecībām. Ka mēs viens uz otru skatāmies kā uz dzīvu realitāti, kuri nevis savstarpēji konkurējam un cenšamies viens otru pievākt sev, bet apjaušam, ka visi esam lielā mīlestības plūsmā, lielā dejā, kur mūsu sirds ir savienotas, atvērtas, ievainojamas, kur mūs sāk svētīt viss, kas ar mums notiek, kas ar mums ir bijis un vēl notiks. Mēs plūstam, un upe ir izbrīnīta par savu plašumu. Āmen.